Es esmu Vaira Briede, dzīvoju Lizumā, esmu dzimusi Lizumā un strādāju Lizuma vidusskolā. Esmu vizuālās mākslas un kultūroloģijas skolotāja. Strādāju arī muzejā. Trešajā atmodā tas ir laiks, kad ir bija izmaiņas arī manā dzīvē. Pats sākuma posms es strādāju vēl Rīgā. Es biju gan Meža parkā, tad, kad Gorbunovs runāja pirmo reizi, un uzrunāja tautu, kad Tautas fronte gāja oktobra demonstrācijā pirmo reizi Tautas fronte gāja atsevišķi. Tad, kad bija barikādes, tad jau es biju šeit, es biju precējusies, man bija piedzimusi tikko meitiņa, viņai vēl gadiņš nebija, un tad bija tā šaušana tur pie tās iekšlietu ministrijas. Mans vīrs Dainis kopā ar ceļu daļas puišiem arī brauca uz barikādēm. Un viņi bija pie Brasas tilta. Tam 47. Skolā, kad es pirmo reizi kāds atļāvās, nu, manā pieredzē, ja, Latvijas karogu parādīt. Un tad tie cilvēki, gan Helsinku grupa, gan arī tas, ko mēs klausījāmies Amerikas rādio, ja, visu laiku, es zinu, man tēvs vienmēr klausījās mājās, man bija šī dubultā. Un Dainis aizbrauca uz barikādēm, un tur arī omanieši vien nakti viņus apšaudīja. Jā, tas, nu, bija bailes, jā, bet reizē tāda, nu tā kā karavīram, gaidīt karavīru mājās. Tāda. Lizumā tad, kad pirmo reizi uzvilka karogu šeit turnī augšā, pirmais atmodas karogs šeit augšā turnī bija, un lejā cilvēki stāvēja līdz pat ceļam, un dziedāju Dievs svētī Latviju pirmo reizi, kad es priecājos, kad Latvija ir brīva, nevar būt, ka tas ir bijis pa velti. Es ticu tam, ka tas nav nejauši, un mazas tautas var ļoti daudz dot lielajai pasaulē.